Re, viss ēters ir te! Nodzīvot 100 gadus, tas ir grandiozs dzīves notikums un likteņa dāvana, bet spēt šajā vecumā arī radoši izpausties sev vismīļākajā veidā gleznošanā, tas jau ir kaut kas īpašs. Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā atklāta mākslinieku un pedagogu Vladimira Kozina 100 gadus personāla izstāde. Nekāda noslēpuma vai īpaša diētu vai dienas kārtības man nav bijis. Ja paskatās, kā dzīve pagājusi, tā līdzinās nostieptai stīgai, gatavai jebkurā brīdī pārsprākt. Man ļoti patīk Agatas Kristi izteiciens, kas salīdzināja dzīvi ar vienvirzienu ielu, tikai uz priekšu, bez atskatīšanās. Es domāju, ka viņi ar to domāja kaislību uz radīšanu. Es nevaru līdzināties Agatai Kristī, bet man arī šī kaislība bija klātesoša. Vienmēr ejot gulēt, domā par to, kas no rīta jāizdara. Pienākumu radošo ieceru izpildīšanu. Diemžēl šajā izstādē nav pārstāvēt daudz nozīmīgākie man darbi, ko esmu uzgleznojis. Tie ir muzejos. Izstādē Vladimirs Kozins 100 – glezniecība, eksponēti darbi no autora privātās kolekcijas, kas tapusi sākot no 20. Gadsimta 50. Gadiem līdz pat pašiem jaunākajiem darbiem šogad. Šeit mēs redzam, ir viņa diploma darba mats, un tad jau redzams, varbūt tur blākus ir viņa sievas portrets, vēl, protams, parādas stilā ieturēts. Blākus ir jau mūža nogals, tas ir šī gada darbs, viņa pašportrets, kopā jau ar aizgājušo šo pašu dzīves draudzeni. Vladimirs Kozins dzimis Krievijā, Gomeļas guberņā, piedalījies Otrajā pasaules karā. Apsolvējis Latvijas PSR Valsts Mākslas akadēmiju 1949. Gadā un jau pēc 4 gadiem kļuvis par glezniecības katedras vadītāju un noturējies šajā amatā līdz pat atmodas laikam. Mākslinieks dzīvo ar tiem iespaidiem, kas viņu aptver, spēja priecāties par katru ziediņu. Tas ir pats galvenais, lai māksla rastos no apkārt esošiem iespējiem. Kad mēdz būt slikts noskaņojums, tad liekas viss vairs negleznoši. Citreiz gribas paņemt lielu audeklu un uzgleznot kaut ko pārsteidzošu dzīvi, apliecinošu un krāsēnu. Tāda vēlēšanās vēl ir, varbūt vēl saņemšos spēkus. Stipru veselību simtgadniekam vēlot, Anete Lesīte, Jeļena Vihrova, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.